Valsts budžetā 2019. Gadā vairs nepietikšot naudas obligātā iepirkuma komponentes jeb OIK izmaksu kompensēšanai elektrostacijām. Valsts līdz šim bija apņēmusies uzņēmumu šādi atbalstīt, bet ja tas vairs nenotiktu, elektrības cenas varētu celties vismaz par 10%. Ekonomikas ministrija apņēmusies rast risinājumu. Viens no tiem paredz mudināt uzņēmumus pašus atteikties no šāda valsts atbalsta. Tā šodien sacīja ekonomikas ministrijā. Stacijas atcerās no atbalsta, pretī saņemot noteikta apjoma kompensāciju. Un šī stacija, kuras tātad piecām spēkstacijām, kuras saņem jaudas maksājumus, tad šīs te risinājums būtu balstītos uz to, ka komersanti brīvprātīgi piesakās tam, ja viņi uzskata to, ka viņiem tas ir izdevīgi, tad viņi to izmanto. Bet tas būtiskais ir tas, ka tās spēkstacijām jāturpina ražot enerģiju arī pēc atbalsta samazinājuma, kas ir, lai nodrošinātu to, ka šī sistēmas pieteikamība un elektroenerģijas piegādes ir notiek pietiekamā apjomā. Tam gan būtu vajadzīgs 500 miljardus eiro. Taču, kā norāda ekonomikas ministrijā, tos ņemtu nevis no valsts budžeta, bet no Latvenergo līdzekļiem, samazinot uzņēmuma pamatkapitālu. Piedāvājums attiektos uz Rīgas TEC 1 un TEC 2, akciju sabiedrībai Rīgas siltums piederošo Imantas siltuma centrāli, kā arī elektrostaciju Fortum Jelgava un Juglas Jauda. Uzņēmumi atbildi vēl nav devuši, turklāt ministrijas piedāvājums ir jāapspriež valdībā.